Pirms 20 gadiem šajā dienā tika dibināta Latvijas pensionāru federācija, lai aizstāvētu veco cilvēku intereses. Sadarbība ar varas pārstāvjiem un savu interesu aizstāvību nav bijusi gluda. Visas vēlēšanas Latvijā ir pierādījuši, ka pensionāri ir viena no politiski aktīvākajām pilsoņu grupām, un iespējams kārtējo vēlēšanu tuvums uz šīs dienas svinībām bija atvalinājis arī daudz politiķus. Stāsts Madara Līcīte. Gribas iekos Kristu, gribas iecert galu, bet ar mūsu pensijām nevar savilt galus. Tā šodien sākās pensionāru federācijas 20. Dzimšanas dienas svinības. Un, lai arī iztikšana pašām švaka, tukuma pensionārs bija sagādājuši dāvanas politiķiem, kuras uzdrošinājās pieņemt tikai retais. Dzimšanas dienā iztika bez torts un svecītēm, bet politiķa apsveikuma un pateicības vārdi sirmgalvijiem krājās kā dāvanas grēdās. Es tiešām esmu pārliecināta, ka arī vecākā gada gājuma ļaudis, tāpat kā pārējā sabiedrība jau tuvākajā laikā, sajūtīs to, ka mēs sākam pamazām atveseļoties un ka tas būs jūtams ne tikai politiķi runās, kā to bieži mēdz teikt, bet ka tas būs jūtams katrā ģimenē, katrā maciņā. Tas, kas notiek ar pensionāriem, attieksme pret pensionāriem, tas ir ļoti liela mēra tests visai sabiedrībai. Tas ir tests un tā ir pārbaude, kas notiks ar mums nākotnē. Labklājības ministra Ilze Viņģele pretēji daudzu bažām šodien tiks sagaidīta ar aplausiem. Pensionāri bija piemirsuši neseno ministras interviju žurnālā Playboy, kurā Viņģele paziņoja, ka sirmgalvju pensijās saņem naudu, kuru paši neatkarīgās Latvijas laikā nav nopelnījuši. Viņģele šodien īpaši cildināja pensionāru devumu Latvijai. Izmantošu iespēju, klātienē vēlreiz apliecināju savu visdziļāko cieņu jums visiem senioriem, kas uz saviem pleciem ir iznesuši gan padomju okupācijas gadus, gan arī Latvijas valsts neatkarības atjaunošanu, kas ir smagi strādājuši, kas nav pietiekami novērtēti, diemžēl, šobrīd, un kas faktiski ir savā veidā no sevis neatkarīgu apstākļu dēļ kļuvuši par 20. Gadsimtu lielo izmaiņu ķilniekiem. Savu pateicību pensionāriem pauda arī premjers Valdis Dombrovskis, sakot, ka jau drīzumā 2014. Gadā pēc 5 gadu pārtraukuma gaidām pensiju indeksāciju. Esam atgriezuši stabilu ekonomikas izaugsmi. Tas nozīmē, ka pieaug arī nodokļu ieņēmumi, tas nozīmē arī to, ka stabilizēs situāciju sociālajā budžetā, un tas nozīmē, ka plānotajā laikā 2014. Gadā varēsim arī atgriezties pie pensiju indeksācijas un domāt par citiem pasākumiem, kā arī atvieglot senioru dzīvi. Vēlāk gan pensionāri paudas sašutumu par šādu iecerēto dāvanu – pensiju indeksāciju 2 latu apmērā par katriem 100 latiem. Mēs tikko esam saņēmuši vēsti, ka tā indeksācija, ko mums sola 2014. Gadā, tā ir tik niecīga, ka, nu, godīgi sakot, mums labāk būtu no viņas atteikties, nekā viņas saņemt. Paši pensionāri ir gatavi turpināt cīņu par savu interešu aizstāvību, un lielākā problēma esot sociālais stāvoklis. Pensionāri gaida kaut ko vairāk, jo ir tiem nabagiem jau ir grūti izdzīvot, jo auga elektrība, auga siltums. Ir sevišķi lielās pilsētās, ja laukos vēl kaut kā tiek galā, tur vistiņā, gotiņā un vēl ka šis tas, tāpēc lielās pilsētās ir ārkārtīgi grūti. Vecākā paudze ir tiešām apvienojusies, lai kaut ko labu izdarītu un strādā tā, kā ir agrāk strādājis, tāpat arī strādā un darbojas. Sākuši ar dziesmām, arī šās dienas svinības tika pabeigts ar dziesmām, Pensionāru federācijas vadītājs Ainas Verzes, kur ir arī Rīgas vicemēra Andra Amerika partijas gods kalpot Rīgai līdzdibinātāja atziņu, kas sadarbībā ar Labklājības ministriju iestājies ledus laikmets. Madara Līcīte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.